Re! Viss ēters ir te! Pēc Krievijas gaisa triecieniem Ukrainas enerģētikas infrastruktūrai, kas valstī liedzas darbu gandrīz trešdaļēju spēkstaciju, Ukrainas varas iestādes norāda gaidāma grūta un barga ziema. Un te nav runa par augstiem rēķiniem, par enerģiju, runa ir par iespēju to saņemt vispār. Arī augsta NATO amatpersona Latvijas televīzijā nesen sacīja, Krievija nedrīkst uzvarēt karā pret Ukrainu, jo tas nevien būtu briesmīgi Ukrainai, bet visaugstākajā mērā destabilizējoši Eiropas drošībai. Cik cieši pašlaik ir starptautiskās sabiedrības konsolidēšanās Ukrainas atbalstam, to mēs jautāsim ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam. Labrīt! Labrīt! Nu, pat noslēgusies Rīgas konference, dažas dienas ļoti intensīvas priestas par dažādiem drošības aspektiem, par kara gaitu, to, kas pēc tam arī varētu sakot. Kāda jums ir pēcgarša, ja tā var izteikties, palikusi gan par demokrātisko valstu domāšanu vienā virzienā, gan arī par izpratni un gatavību rīkoties šajā virzienā? Pagaidām tā vienotība, es domāju, ir diezgan spēcīga. To mēs redzam Eiropas Savienības, un ne tikai Eiropas Savienības, bet arī dažādos NATO lēmumos. Bet, kas parasti ir tā lielākā problēma, ka bieži vien starp lēmumu pieņemšanu, piemēram, nosūtīt papildus militāru aprīkojumu ieročus Ukrainai un reāli piegāde paiet zināms laiks, situācija frontē mainās ļoti strauji. Un tad, protams, nu, vienmēr liekas, ka ir mazliet par maz un mazliet par vēlu, un tas nu, ir viens aspekts. Otra lieta patiešām daudz lielākas bažas pašlaik raisa, ne tik daudz situāciju frontē, kā Krievijas īstenotie uzbrukumi civilobjektiem un kritiskā infrastruktūrai. Un patiesības sakot, nu, tas, ko mēs esam aicinājuši gan Eiropas Savienības ārlietu padomē, gan arī citos formātos, lai paredzētu papildus finansējumu Ukrainas atbalstam tīri, lai palīdzētu atjaunot infrastruktūru, lai palīdzētu pārziemot. Pašķietināsim aktuālo situāciju mazliet plašāk. Aizvadītajās brīvdienās Krievijas aizsardzības ministrs Šoigu veselu virkni telefonu zvanu ir veicis, tā skaitā divas reizes zvanījis arī ASV aizsardzības ministram Lloydam Austinam, esot stāstījis par to, ka Ukraina it kā gatavojot šo tā dēvētās netīrās bumbas uzbrukumu. Šoigu, no kura, par kura aktivitātēm parasti mēs praktiski neviens neko nedzirdam. Pēkšņi ir ārkārtīgi aktīvs. Kas mums būtu jānolasa no šīs rīcības? Laikam vecā labā paruna ķeriet zagli, kurš ir vairāk un izskaļāk bļauj, tas, kurš parasti pats arī zog. Visticamāk, ka šī situācija ir apzināti radīta. Iespējams, ka Krievija gatavo kādas provokācijas un mēģina jau šobrīd sagatavot tādu informatīvu fonu, lai novaltu vainu uz Ukraiņiem. Tā ir viena versija, otra versija. Varbūt vienkārši tas ir mēģinājums novērst šobrīd uzmanību no Krievijas īstenotajiem absolūti pretlikumīgajiem, tīri arī no starptautiskajām kara tiesībām, triecieniem pret Ukrainas civilobjektiem, pret kritisko infrastruktūru. Bet katrā gadījumā jātaisnība. Aizsardzības ministrs pēdējo mēnešu laikā, laikam tāpēc, ka Krievijai tik ļoti veicies, frontē nav bijis neredzams, nedzirdams, un pēkšņi viņš ir kļuvis par galveno Krievijas diplomātu. Tā kā es domāju, ka šeit versijas ir dažādas, bet jebkurā gadījumā es nevaru izslēgt arī, ka tie gatavot kādu provokāciju no Krievijas puses. Vai tā provokācija patiešām varētu būt tik smaga, ka Krievija varētu izmantot tā dēvētās netīrās bumbas? Mēs runājam pamatā par jebkādu veidu scenārijiem, sevišķa situācija Krievijai Hersonas virzienā ir nelabvēlīga. Būtu maz ticams, ka Krievija atklāti šobrīd izmantotu taktiskos kodolieročus, bet, teiksim, kaut kāda veida citas provokācijas, arī tā saucamās netīrās bumbas, nu, izslēgt šobrīd nevar neko. Bet kas un kas, kādā veidā ir padomā Kremlim, nu, tas lielā mērā ir izlūkdienas analītiķu uzdevums mēģināt ne tikai izanalizēt, bet dažreiz arī vienkārši uzminēt. Mm. Nu, tas, ka šis agresors ir, diemžēl, neprognozējams visā savā agresijas daudzslaņainībā, daudzkārt ir bijis nolasāms un izskanējis. Diplomātiskajā valodā noteikti tam ir tādi gan piegludināti termini, es pieļauju arī, bet nu, kā jūs teikt, ko var atbildēt cilvēkiem, ne tikai ukraiņiem, es domāju, kas pilnīgi ar izmisumu saka, nu, paskatieties, kas notiek tagad. Nu, mums grib nomērdēt badā, mums ir sen spridzina skolas, slimnīcas, mājas, ģimenes iznīcinātas, dzīves sagrautas, un jūs tagad paskatieties, energoinfrastruktūra arī tiek bombardēta, nu, faktiski valsts terorisms ir pat vairāk kārt piesaukts, un neviens šo terorismu neaptur. Un, protams, ka valsts palīdz, bet apturēt nespēj. Nu, ko tad šeit cilvēkiem var
pateikt, cik ilgi tas turpināsies? Cik ilgs laiks bija vajadzīgs, lai apturētu Hitleru? Vairāki gadi, diemžēl. Mums tas var patikt, mums tas var nepatikt. Un šeit arī, jā, ir situācija tāda, ka Krievijai neizdevās uzvarēt Zibenskarā. Neizdevās ieņemt ne Kijevu, ne pakļaut Ukrainu. Tā ir tā pirmā jau ļoti labā ziņa, ko mēs dažreiz pat sākam nenovērtēt. Tā sliktā ziņa, Krievijas lielie resursi ir pietiekami, lai vestu ilgu karu. Un uz ko Krievija cer? Krievija cer uz pirmkārt rietumsaviedrību nogurumu, lielā mērā arī ietekmējot sabiedrisko domu. Mums pašiem ir ziema priekšā, protams, ne tāda, kāda draud Ukraiņiem. Jā, mums būs augsti rēķini, mums būs daudz un dažādas problēmas jārisina, bet es domāju, ka mums tas siltums un tā elektrība visu cauri ziemā būs, un mēs tiksim cauri diezgan salīdzinot ar Ukrainu viegli, bet, protams, arī nebez grūtībām. Otra lieta ir tas, ka šobrīd mēs tiešām mudinām un tiešām, ja paskatās tīri finansiālā izteiksmē un arī piegādāto ieroču izteiksmē, mēs tiešām mudinām un darām visu, lai palīdzētu Ukrainai izkarot to karu. Bet mēs vienmēr esam arī brīdinājuši, ka diemžēl tā nav filma, kur pusotras, divas stundu laikā tu noskaties ar aizrautu elpu. Notikums un beigās viss ir labi. Tas, diemžēl, var prasīt ilgu laiku. Mums galvenais ir neatslāpt, turpināt. Vismaz Latvijas uzdevums kā nelielai valstī turpināt darīt visu, lai lielo Eiropas un NATO valstu uzmanību un palīdzību nepārtrūktu, lai tā turpinātos. Un, kā es teicu, lai Ukraiņiem palīdzētu ne tikai militāri, bet šobrīd arī finansiāli un domātu, nezinu, par papildus ģeneratoru piegādu, par tādām lietām, kas varbūt nebija aktuāls vēl pirms divām, trim nedēļām. Savukārt, ja runājam par pašu mājām un pašu mājas darbiem šodien, arī rīt, tad būtiskākie šobrīd virzieni, kas būtu tiešām arī jāīsteno Latvijas drošības stiprināšanai un Latvijas tādai arī starptautiskās drošības stiprināšanai? Tīri ārpolitiski, es domāju, ka ļoti būtiski lēmumi jau ir pieņemti NATO Madrides samitā. Mums ir daudz mājas darbu, sākot no mūsu pašu papildus bāzes un poligonu izveides, lai uzņemtu papildus sabiedrotos un pie tā strādā. Otra lieta, jā, ir atlikts jautājums par valsts aizsardzības dienestu, bet tur dažas lietas ir jāprecizē, un valsts aizsardzības dienests nākamai saimai, nākamā, nu, pirmā pusgada laikā, es teiktu, būtu jāievieš. Protams, līdzsvarots saprātīgā veidā, varbūt piesarādājot pie detaļām. Bet tad nāk vēl papildus uzdevumi. Es domāju, ka šīs ziemas laikā mēs izdarīsim to, ko ne tikai Eiropas Savienība, bet arī Latvija nebija spējīga izdarīt vairākus gadu desmitus, tomēr reāli pārstruktūrējuši daļu no savas enerģētikas struktūras. Un es ceru, ka tas arī, teiksim, tā mūsu atkarība no Krievijas jau nākamā gadā būs stipri mazāk faktiski nekāda. Un vēl civilās aizsardzības sistēma. Civilās aizsardzības sistēma nekad nav bijis un nevienā valstī tā, ka 100% tiek visi nodrošināti ar bumbu patvērtnēm un dažādām citām, varbūt, celtnēm. Bet mums ir vesela rinda uzdevumu, kurus, sakot, tīri no krīzes vadības sistēmas sakārtošanas un beidzot tīri ar praktiskām lietām informāciju iedzīvotājiem. Papildus iepirkumu dažādās rezervēs no medicīniskiem līdz cita veida, teiksim, šiem te, nu, preču klāstiem. Tas viss ir jādara, tas nav izdarāms dienas divu vai mēneša divu laikā, bet sistēmiski strādājot, mums ir jāsakārto, es pat teiktu šobrīd, vairāk iekšējās drošības un civilās aizsardzības sistēma nekā ārējā drošība ar ārējo drošību. Cik mēs varam diplomāti strādās, cik var aizsardzības ministrija piešķirtā finansējuma ietvaros strādās, bet ir ļoti daudz arī iekšēja darba. Viens arī būtisks jautājums, kas ārpolitikā tiešām risinājās šīs nedēļas nogalē, par ko arī daudz runāja arī Latvijas televīzija, tai skaitās Si Jinpiņa pārvēlēšana Ķīnas komunistiskās partijas vadītāja amatā, un mēs zinām Ķīnas būtisko lomu, tomēr arī, nu, tajās attiecībās no austrumu puses ar Krieviju, vairākārt izskanējis, ka bez Si atbalsta arī, nu, praktiski vai morāli vai kā citādi arī noteikti Krievija nebūtu varējusi sākt un turpināt arī šo savu uzbrukumu agresiju Ukrainā. Kā jūs saredzat pašlaik, vai tas būs vēl kā papildu, nezinu, atbalsta bastions arī turpmāk, vai uz to tā nav jāraugās? Es domāju, ka lielā mērā Ķīna tomēr šobrīd vēro, kas
notiks tālāk, vai Ukraina spēs uzvarēt. Protams, var diskutēt, ko katrs saprot ar Ukrainas uzvaru. Mēs saprotam pilnīgu teritoriālās nedalāmības atjaunošanu, visu okupēto teritoriju atbrīvošanu, jo tālāk no Eiropas, jo daudz un dažādāki uzskata par šo ir. Bet tas lielā mērā tomēr parāda arī, ka Ķīna ir bijusi diezgan uzmanīga. Dažādos balsojumos, vai tā būtu ANO drošības padome vai ģenerāla asamblē, tā ir atturējusies. Jā, tā nav nosodījusi Krieviju, bet tā arī nav metusies tik ļoti atklāt atbalstīt ekonomiski, finansiāli vai, teiksim, kādā citādā praktiskā veidā, kā varbūt vien brīdi liktos. Un pēdējais, savā ziņā, tas, kas notiek tuvāko mēnešu gadu laikā Eiropā, tas lielā mērā arī faktiski noteiks to, kas notiks pasaulē. Neaizmirsīsim arī to situāciju, kāda ir Klusā okeānā, Taivanas jautājums. Visi šie jautājumi ir patiesības, ko daudz vairāk saistīti, nekā mums liekas. Un ja mums izdosies, teiksim, demokrātiskajai pasaulē atspiest autoritāro Krieviju, pat es varu teikt totalitāro Krieviju, tad tas lielā mērā varētu arī noturēt zināmā līdzsvarā citas valsts, kas vēlās pārskatīt no starptautisko kārtību, vai tā būtu Ķīna vai vēl kāda cita. Jā, starp citu, pirms pāris dienām bija interesanti ziņa, ka Eiropas komisija pirms vairākiem mēnešiem brīdinājusi Vāciju nepieļaut Ķīnas investīcijas Hamburgas ostā. Skaidrs, Ķīna ir arī viens no lielajiem investoriem ļoti daudz vietu pasaulē, un tas ir vēl viens, noteikti arī Rīgas, kā vairot savu ietekmi. Nu, ziniet, pirms pāris gadiem, es pat teiktu diviem, trim, mums arī bija liela interese no mūsu pašu. Es gan teiktu netik daudz ostām, kā informācijas tehnoloģiju uzņēmumiem, kā paplašināt un padziļināt sadarbību ar Ķīnu. Es domāju, ka mēs laikā vismaz mūsu kritiskajā infrastruktūrā apstājāmies, bet jā, mums ir jāsaprot, ka veidojot ekonomiskās attiecības ar Ķīnu ir jābūt ļoti uzmanīgiem, un mēs esam vienmēr gatavi, protams, atbalstīt uzņēmējus ar padomu, ārējās tirzniecības jautājumos, bet mēs arī lūdzam uzņēmējus rūpīgi ieklausīties mūsu brīdinājumos un padomos, jo var sanākt, kā vienot reizi ir bijis iepriekš, ka liekas ļoti labs biznesa ātri panākumi, liela nauda, un vienā jaukā brīdī tur sākās diezgan liels problēmas. Tā kā es teiktu, ka mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar ārpus Eiropas Savienības un NATO, ja OECD valstu vēlmi investēt kritiskā infrastruktūrā, vai tas būtu ostas, vai veselības infrastruktūra, vai informācija tehnoloģijas. Un sarunas noslēgumā pie pašmāju politikas atgriežoties pārvaldības koalīcijas veidošanas, tapšanas gaitu, noteikti arī jums vēlamies vajadzēt. Kā jūs pats vai esat bez bažu, ka izdosies tikt visai drīz pie stabilas, plašas, efektīvas koalīcijas, ja tie nav savstarp izslēdzoši termini Latvijas politikā? Es atbildēšu ar politikas klasiķu Šveika vārdiem. Tā nekad nav bijis, ka nekā nav bijis. Būs. Kā saka no jūsu mutes, īstajās ausīs. Paldies, ka atnācāt šorīt.